Re, viss ēters ir te! Kurzemes rajona tiesā Liepājā rīt tiks paziņots saīsinātais spriedums par pilsētas tramvaja vadītāja slepkavību šā gada pavasarī. Lietā apsūdzēts pasažieris, kurš būdams alkohola reibumā, saniknojies par vagona durju neatvēršanu un tāpēc sadūris tramvaja vadītāja kaklā un krūškurvī. Gūto ievainojumu dēļ tramvaja vadītājs mira. Prokurori, ņemot vērā lietas izmeklēšanas laikā gūtos pierādījumus, lūdz tiesu piemērot apsūdzētajam 17 gadus cietumā. Šā gada 1. Aprīlī valsts policija saņēma informāciju, ka Liepājā Brīvības ielā kāds 62 gads vecs tramvaja pasažieris, būdams alkohola reibumā, bija uzsācis konflikts ar tramvaja vadītāju, pēc tam, kad pieturā neatvērās tramvaja durvis, pie kurām vīrietis stāvēja. Pēc tam, kad vadītājs izgāja no savas kabīnes, vīrietis viņam uzbruca sākotnēji ar dūrēm, bet pēc tam, izmantojot saliekamo nazi, tramvaja vadītājs sadurs kaklu un krūšu rajonā. Cietušais īsi pēc tam tika nogādāts ārstniecības iestādē, kur no gūtajām traumām mira. Pats uzbrucējs pēc notikušā izkāpa no tramvaja, notīrīja nazi, un aizgāja no notikuma vietas, no kuras netālu, pateicoties aculieciniekiem, arī tika aizturēts. Šobrīd vīrietis atrodas apcietinājumā un viņam celta apsūdzība pēc krimināla likuma 116. Panta par slepkavību. Par krimināla likuma 116. Pantu ir paredzēts vai nu mūža ieslodzījums vai brīvības atņemšana sākot no 5 līdz 20 gadiem un ar probācijas uzraudzības laiku līdz 3 gadiem un izvērtējot konkrētā nodarījuma apstākļu skaitējumu pašu apsūdzētā personību un viņa atbildību ietekmējošos apstākļus šodien tiesas sēdē lūdzu piemērot brīvības atņemšanu uz 17 gadiem ar probācijas uzraudzību 3 gadiem. Ar apsūdzētā vīrieša advokātu TV Kurzemē neizdevās sazināties, taču prokurori informēja, ka apsūdzētā persona joprojām nelaukām aizstāv savu nevainīgumu attiecībā pret nodarījumu sakām, proti cietušās personas nāvi norādot, ka tramvaja vadītāja vēlējas vienīgi pabaidīt, nevis nogalināt. Prokuratūra tostarp norāda, ka apsūdzības ieskatā vīrietim vainu mīkstinošu apstākļu netiek konstatēti. Savukārt viens vainu pastiprinošu apstākļus esot fakts, ka apsūdzētais notikušo paveicis alkohola reibumā. Vienmēr tiek saskaņota šī aizstāvības taktika ar pašu apsūdzēto, un ņemot vairāk apsūdzētais neatzina savu nodomu, proti, ka izdarīja slepkavību ar tiešu nodomu, tas ir tīšu slepkavību, līdz ar to arī aizstāve argumentēja, cenšoties atspēkot, ka tas lietā nav pierādīts. Kurzemes rajona tiesa izvērtēs abu pušu arguments un jau rīt pēc 4. pēcpusdienā pasludinās saīsināto spriedumu, kas nav pārsūdzams. Tomēr, ja kāda no pusēm nebūs apmierināta ar tā rezultātu, tad atbilstoši likumā noteiktai kārtībai tiks sagatavots pilns spriedums. Jānis Sproģis Cinis, Aigars Breč, TV Kurzemes.